4. maijs, paskatīsimies, kā tad mums ir salabota apļa. Bruģīts uzlikts ir šeit. Jā, labi. Te arī bruģīts uzlikts. Opiņā, te arī ir uzlikts bruģīts. Un te, tā, tas, kas ir labi šeit, pilnīgi visās vietās šajā aplī uz nobrauktuvēm ir uzlikts bruģis. Taču te ir viena interesanta jauna niens. Paskaties, te nav apmales starp asfaltu un to akmeni. Ne jau apmala kā apmala, tā ir domāt kā apmala, lai salaistu asfalta segumu klāt pie šī te akmens segumu. Opa, un te nav, te ir palicis. Nu, kāpēc tad atspēt vienā vietā? Te ir uzlikts, labi. Te ir taisnājis, te nevajag. Tā, te ir uzlikts galvenajā vietā. Nu, te pati galvenā vieta, te arī ir. Nu, re, kā te ir uztaisīts, jā. Tas, kas te tiek prognozēts, ka varētu būt pēc 2-3 gadiem, tas asfalts neturēties klāt pie tiem akmeņiem, un līdz ar to būs atkal jātais remonts.